koks. Tepat ap stūrīti tuvumā Bings stāda koku parciņā. Bando! Bando! Pagaidi mani! Racei! Oho! Paskat uz to! Tas ir liels racējs! Tas ir ekskavātors! Skaties, cik tam gari riteņi! Bando, skaties! Štūri iekrāvēji ir mani mīļākie auto! Skaties! Tas rok koku! Tas var noraktiem ko! Ko viņš dara ar to kociņu, Flop? Nezinu. Gribat paskatīties? Līdz bedrē! Līdz bedrē! Līdz bedrē! Jā! Flop! Kociņš krīt! Urā! Aizber bedri! Aizber bedri! Tagad tas nekritīs. Štūri iekrāvē ir labākie. Nē, ekskavātors ir labāks. Izskatās, ka tie abi palīdzēja iestādīt kociņu. Atgriezies! Nē, Štūra kungs! Ierociet vēl vienu kociņu! Nav. Es gribu ekskavēt bedri, Flop. Es gribu šķūrēt un iestādīt koku. Jā! Stādēsim koku! Jā! Arā! Smilšu kastē! Smilšu kastē! Brum, brum! Ekskavātors! Brrrr! Šķūris brrrr! Diga, Bando, izbeidz! Ko? Nešķūrēs miltis manā bedrē. Mums vajag vietu kociņam. Labi. Oj, piedod, Flop. Es nošķūrēju tev smilšu zaķi. Jā, tā gan. Zini, Bando, ja tu atšķūrētu man šurp smiltis, es uztaisītu jaunu. Labi. Bando, neber smiltis manā bedrē. Es esmu šķūris. Man jāšķūra zeme. Esam gatavi stādīt kociņu. Vēl nē. Mana bedra vēl nav gatava. Un mana smilšu čupa arī. Labi. Malacis, mazulīti. Atradīsim stādīšanai kociņu. Bando! Mana bedre! Ko? Tu aizbēri bedri. Es teicu, lai tā nedari. Es tā negribēju, Bing. Kur mēs stādīsim kociņu? Žēl gan. Tā bija liela, liela bedra kokam. Nu, dien, tu esi labs ekskavātors. Jā, un es sašķūrēju kociņam daudz smilšu. Jā, kā šķūris iekrāvējs. Bet man vispirms bija jāizrok bedre. O, jā, ekskavātors ir pirmais. Izrokam jaunu bedri, Bing. Jā! Labi. Jaunu bedri! Esmu ekskavātors! Es esmu šūļas iekrāvējs. Jā, nu dien. Labi, gatavs! Urā! Paties! Tagad vajadzīgs koks, Flop. Muļķīti, Flop! Tu tak neesi koks! Es jūtos kā koks. Un mani vajag iestādīt. Bando, pasnum Flopa koku.
Tā jau labāk. Tagad mums viņš aši jāierok. Aši bing! Mēs tevi iestādījām, Flop! Es jūtos lieliski iestādīts. Tu negāzīsies, jo mēs izrakām lielu bedri un iegāzām tajā daudz smilšu. Jā. Raceļi atgriezušies! Raceļi ir atpakaļ! Nāc no Flop! Sveiki! Mēs ar Pando tālojam racējus. Es biju ekskavātors. Un Pando šķūris iekrāvējs. Bet Pando sastūma manā bedrē smiltis. Pirms es biju gatavs, un tas nebija jauki. Tad Pando palīdzēja man izrakt dziļu bedri. Un mēs iestādījām Flopa kociņu, kā īstie racēji. Rakdam siens pats, vari izrakt tikai tik lielu bedri. Bet, ja rakt palīdz draugs, vari izrakt vēl lielāku. Rakt bedres? Bingam tas patīk. Un arī aizrakt. Burvju mirdzumiņi. Tepat ap stūrīti, tuvumā, Bings un Sulla mirdzina. Sulla! Es neesmu Sula, bet Laumiņu karalien. Redzi? Ak, Sula! Skaista nūjiņa, Laumiņu karalien. Sveiki! Tā ir mana burņu mirdzumiņa nūjiņa. Es nobūšu tevi par vārdu. Un Bing, tu esi koks. Kāpēc? Jo man ir burņu nūjiņa, un tā ir mirdzumiņa. Re? Tā, ka tu esi koks. Netrāpīji! Pēc tevi, Salma. Paldies, Flop. Es arī varu taisīt burvju trikus. Vuš! Pīle! Es neesmu pīle, Bing. Un tu neproti burties. Kāpēc ne? Tāpēc, ka tavai rokai nepiemēt buru spējas, kā manai nūņai. Re? Nē. Te jābūt mirdzošai un jāvar burt. Spēlē mūziku, Launju karalienei! Lāmiņas dejo, lāmiņas died, esmu to karaliene, un tu, Ķēniņš Viets! Ja esmu Laumiņu karalis, man vajadzīga mirdzoša nūjiņa. Lūdzu! Nē! Nu, lūdzu, ir burvju vārdiņš. Var dabūt spārnus. Tiem ir burvju spējas. Nē, mačīt, tiem taču nav mirdzumiņu. Ar spārniem var lidot. Es gribu mirdzošo nūjiņu. Nē! Lūdzu! Nē, tā ir Ei, kas te par laumiņu ņemšanos? Sula saka, ka esmu laumiņu karalis, bet atsakās dod man burvju nūjiņu. Tā ir mana īpšā nūjiņa, un es to mīlu. Tā ir? Šī nūjiņa pavisam noteikti pieder laumiņu karalienei. Sula, vai tavā burvju laumiņu kastē nav kaut kas piemērots laumiņu karalim? Izvēlēties var tikai laumiņu karalienes. Nē. Var ņemt šo. Tā ir laumiņu kurpe. Bet tā nemirdz. Man vajadzīgs, kas mirdzošs, lai varētu burties. Kā ar šo? Bet tā ir mana īpaši mirdzošā burju bumbiņa, un es to uztaisīju. Man nekā nav. Tātad laumiņu karalienes pašas arī var burties? Jā. Un vai laumiņu karalienes var atklāt laumiņu karaļiem, kā jāburas? Jā, tev jāatrod kaut kas, kas tev dikti patīk, un jānoklē ar mirdzumiņiem. Nu re, vai ir kāda lieta, kas tev ļoti patīk, Bing? Man ļoti patīk akmeņi. Tev paveicies, laumiņu karali. Man šeit ir daudz jauku akmentiņu. Paskatīsimies. Es esmu laba skatītāja. Labi, paraudzīsim, kas no visa šeit atrodamā būtu piemērots laumiņu karalim. Kā šo te, Bing? Nē,
Par grubuļainu. Nē. Nē. Uz veselību. Man ļoti, ļoti patīk šis te. Bet tam nav burvju mirdzumiņu. Tev pašam tam jāuzliek burvju mirdzumiņu. Es tev parādīšu, Bing. Lūk, šie ir burvju mirdzumiņi. Varu tos uzklāt? Lūdzu, Sula. Uzmanīgi, Bing. Tie ir pavisam burveklīgi. Labi. Ierīvē akmeni ar mirdzumiņiem. Skatu, Flop. Es pats buros ar mirdzumiņiem. Vesels. Mani burvju mirdzumiņi pa galam. Šķāvu, kas grib izlausties, nespēs noturēt nekādas burvestības pasaulē. Piedod, Sula. Es aizmirsu noķert savu šķāvu. Un tie bija mani īpašākie mirdzumiņi. Flop, visi mirdzumiņi pazuduši. Pazuduši? Kur? Flop, mans akmens abūra visu apkārtni. Skaties, Sula! Skat, mana roka arī ir burvīgi mirdzoša. Un manējās arī. Tagad tu esi mirdzoša un vari burties pats, Bing. Flop, varu pārvērst tevi par vardi. Vuš! Kva? Skat, mēs visi esam burvīgi. Ak, Laumiņu karaliene. Un Laumiņu karalis. Laumiņas dejo un Laumiņas dzied. Es esmu to karaliene. Tu ģenienes dzied. Burvju mirdzumiņi ir visapkārt. Sveiki, es aizgāju pie Sullas. Gribēju uztaisīt savu akmentiņu mirdzošu, lai varētu burties kā Sula ar savu nūjiņu. Bet mans apšī nevarēja palikt iekšā, un Sulas burvju mirdzumiņi visi izčaudījās laukā. Un mēs abi saskumām. Bet tas nekas, jo mirdzumiņi atgriezās un bija visur. Un mēs vairs neskumām, jo burvestību pietika visiem. Mirdzumiņu burvestības? Bingam tās patīk. Tagad visa pasaule burvīgi mirdz. Vušs!